Re! Viss ēters ir te! Četriem bijušajiem uzņēmumu pasažieru vilciena valdes locekļiem valstī jāatlīdzina zaudējumu aptuveni 1,5 miljonu eiro neveiksmīgā vilciena iepirkuma dēļ. Viņi atzīti par vainīgiem ļaunprātīgā dienesta stāvokļa izmantošanā. Bijušais valdes priekšsēdētājs Nils Freivalds vainu joprojām noliedz, taču spriedums vairs nav pārsūdzams. Un plašāk stāst Māris Klūga. 2012. Gadā pasažieru vilciena valde noslēdza līgumu par jaunu vilcienu iegādi ar spāņu uzņēmumu KAF, kas tiesības piegādāt vilciens ieguva konkursā. Taču līgums atšķīries no tā, kāds bijis paredzēts konkursa dokumentos. Tā skaitā arī bija grozīta nosacījuma par līgums sodiem, un arī atbildības apjoms bija noteikts par labu tātad izpildītājam. Tātad tie grozījumi, faktiski, tas virziens bija, lai viņš būtu izdevīgāks tam KAF-am sanāk? Faktiski, jā. Pēc gandrīz 6 gadus ilgas tiesāšanās galvārdu pateikusi augstākā tiesa. Visi 4 tā laika pasažieru vilcienu valdes locekļi atzīti par vainīgiem ļaunprātīgā dienesta stāvokļa izmantošanā. Valdes priekšsēdētājam Nilam Freivaldam piespriest naudas sots nedaudz virs 19 000 eiro, pārējiem nedaudz virs 17 000. Savukārt visiem solidāri jāatmaksā zaudējumu gandrīz 1,5 miljonu eiro apmērā. Tās ir izmaksas par neveiksmīgā vilcienu iepirkuma rīkošanu. Vēl neesmu redzējis, Nu, tur nekas nav mainījies no apgabala tiesas, viņš notiesājošs. Jā, skaidrs, ļoti slikti. Bijušais valdes priekšsēdētājs Freivalds vainu joprojām neatzīst. Viņa prāt tiesa noslēgtajā līgumā nav iedziļinājusies. Freivalds arī iebilst tam, ka uzdots kompensēt iepirkuma izdevumus, kas radušies pirms viņš un pārējie notiesātie kļuva par pasažieru vilcienu valdes locekļiem. Nauda tērēta ir pirms mums praktiski lielākā masa, ja, un mums vienkārši uzskatināja šos izdevumus. Ja. Tā kā tā patiesība izskatās, ka tur nevien neinteresē un tas laikam ir izdevīgi. Savukārt prokurors atbild, ka zaudējums radīja tieši valdes rīcība. Viņš arī uzsver, satiksmes ministrija, pasažieru vilciens un autotransporta direkcija varēja lietā pieteikties kā cietušie, taču to nedarīja. Līdz ar to kompensāciju izdevies piedzīt tikai tāpēc, ka to prasīja prokuratūra. Mackevičs cer, ka nākotnē iestādes rīkosies citādi. Nevar būt tāda situācija valstī, kad ir iztērēta valsts finanšu līdzekļi, ir nodarīta zaudējuma valstī, bet faktiski valsts institūcijas atsakās būt par cietušajiem krimināla lietās un tā skaitā arī iesaistīties procesā, lai šos līdzekļus atgūtu. Vai jūs būtu iespējams atlīdzināt šo jūsu daļu no tā 1,5 miljonu, ko solidāri? Nu, skaidrs, ka tas ir vienkārši ekstrēmi. Ja? Nu, pusotrs paši saprotiet, tas nav... Nav iespējams. Freivalds šogad sēdies uz apsūdzēto soli arī citā lietā. Par iespējamu krāpšanu lielā apmērā viņš ir starp apsūdzētajiem tā sauktajā otrajā digitālās televīzijas lietā, kura apsūdzēts ir arī Ainārs Šlesers. Laikā, kad Šlesers bija satiksmes ministrs, Freivalds ieņēma ministrijas valsts sekretāra amatu. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.